Tiek uzskatīts, ka pirmā drukātā un pa pastu nosūtītā Ziemassvētku kartīte radusies Anglijā 1843. Gadā. No pirmās 1000 kartiņu tirāžas līdz mūsdienām saglabājušās ap 10 atklātnīšu, kas tiek uzskatītas par bibliogrāfisku retumu, taču arī mūsu ģimeņu arhīvi un muzeju fondi glabā 100 un vairāk gadu senas kartiņas. Neraugoties uz mūsdienu elektroniskās saziņas laikmetu, tradīcija apsveikt un iepriecināt savus tuvos un mīļos ar paša roku rakstu tīto atklātnīti joprojām dzīva. Tieši tuvojoties Ziemassvētkiem un gadumijai, pasta nodaļās vērojama gada vislielākā rosība. Lai arī senākās Ziemassvētku kartiņas Madonas muzeja fondos datējamas ar 1906. Un 8. Gadu, tās joprojām ir lieliski saglabājušās. Krāsas ir košas, tinte neizplūdusi un rokraksts skaidri salasāms. Varam redzēt arī kāds tanī brīdī rokraksts un arī zīmogi dažādi, un pastkartes ir sūtītas vaļējas bez aploksnēm. Laika gaitā atklātnīšu modes tendences ir mainījušās. Krāsaini zīmējumi, melnbalti dabas skati, reliģiski motīvi. Dabas skati, jā, protams, ir tādi. Un pantiņi klāt, priecīgu Ziemassvētku šeit ir arī nu, virsū. Tā. Varētu saukt arī par fotogrāfiju, bet nu, viņš ir iespiesti kā atklātā vēstule. Saudabīga ir jau padomju laikā 1946. Gadā sūtīta kartiņa. Lai arī uz tās joprojām rakstīts priecīgus Ziemassvētkus, attēls liecina jau citas noskaņas. Sūtīts ir uz Cesvaini, bet interesants ir tas, ka šis ir ir zīmogs prasmotrena, tā tad viņš ir gājis, šī vēstule ir caur cenzūru, jo ir 46. Gads. Un virsū ir tie Ziemassvētki. Virsū ir tie Ziemassvētki, bet zīmējums ir ļoti saudabīgs, tad jādomā, vai tas ir saltēvs, padomu, vai Ziemassvēku vecīts, un divainā kārtā viņam ir nevis zirgs, bet ezelītis. Madonas pasta nodaļā Ziemassvētku atklātņu stendos šogad vērojama stilu pārbagātība. Iztirgots jau vairāk nekā 4000 kartiņu. Darbinieki lēš, ka pēdējos gados sūtītāju skaits ir nostabilizējies, un cilvēki joprojām novērtē rakstīto atklātnīti. Vīrieši pērk dārgākas. Sievietes skatās, es domāju, tās maziņās, jā, Un tādas lētākas, bet pirmās pazūd skaistākās. Neskatoties uz cenu, pirmās pazūd skaistākās un pēc tam pārējās. Sūtīts tiek gan tepat kaimiņiem, gan uz tālākām vietām Latvijā un ārzemēm. Kaimiņiem arī tālākiem māsa tālu man dzīvo Talsos brālis Saldus rajonā. Un jūs katru gadu tā sūtat kartiņas ar rokām? Katru gadu, jā, neaizmirstu savus radiniekus. Un saņemat arī? Saņem arī, jā. Brālim uz Rīgu. Bet varbūt, ka var izziņu aizsūtīt vai internetā? Nu, nē, tas tomēr ir foršāk un mīļāk. Arī vecmamai sūtīšu, jau ir sataisīta. Bet aizsūtu, ko es svētkiem atnāk. Tas daudz sirsnīgāk, ka roku uzraksta pats cilvēks. Vēl foršāk, ja būtu laiks pašam viņu uztaisīt. Bet nu, tam, diemžēl, laika nepietiek. Vistuvākajiem radiem, vistuvākajiem draugiem un mūsu bijušiem absolventiem Kanādā, Amerikā un Vācijā. Cik tad jūs nopirkāt kopā kartiņu? Kopā 10. Un kā jūs vērtējat, kad joprojām ir palikusi tā tradīcija ar roku uzrakstīt, aizsūtīt, varbūt labāk piezvanīt? Ar roku uzrakstīt tas ir paliekoši. Piezvanīt tas ir citādi. Drūzmēšanās ap Ziemassvētku sūtījumiem pasta nodaļās rimstoties ap 20. Decembri. Pēdējās vēstules, kas adresētas Ziemassvētku vecītim, Latvijas pasts vēl nogādās Ziemassvētku vecīša biroja pastkastē, atbilstoši adresātam Ziemassvētku vecītim Latvijā, Santa Klausam Somijā, bet Salatēvam Krievijā.